Labdien! Es esmu Edvards, un es šogad pārstāvēšu Latviju pasaules skolu debešu čempionātā. Tik es jums pastāstīšu par trešās runas veidošanu. Svarīgākais trešajā runā ir sadursmes punkti. Tie paskaidro vietas, kur vairāki argumenti apvienojas zem viena kopēja jautājuma. Tas nozīmē, ka ir vairāki argumenti, kuros visos ir līdzīgas tēmas, un ir, kā debatētājiem, tev ir jāspēj atrast tēmas, kas tev jūs pārklājas un ko jūs varat apvienot zem viena kopēja jautājuma. Parasti ir kādi trīs šādi jautājumi, ko piemin trešajā runā, un katrā no šiem jautājumiem tev kā trešajam runātājiem jāpierāda, kāpēc tava komanda ir uzvarējusi šo jautājumu, jeb sadursmes punktu. Kā trešais runātājs, tu nevari ieviest jaunus argumentus, bet var ieviest piemērus un pamatojumus, kurus padarīs iepriekšējos argumentus stiprākus. Parasti runa sākas ar īsu ievadu un diezgan ātri tā pievērš sadursmes punktiem. Sadursmes punkti aizņem lielāko daļu no runas laika, un teorētiski, kā trešais runātājs, tu var ieviest jaunus argumentus, bet tas ir ļoti neieteicami, tāpēc, ka tad tiem nevar atbildēt otra pusa. Veidojot trešās runas, pievērs uzmanību tam, ka tu esi pārskatījis visu debati un redzi, ka neviena no debates lielajiem faktoriem netiek aizmirsti, un pārliecinies, ka šie sadursmes punkti ir tiešām svarīgākais, kas ir ticis apspiries debatē. Tā tu pārliecināsies, ka tev nepaliks nekādi aklie punkti, kurus vajadzēja apspriest. Vēl tev veiksmi veidojot trešās runas!